Re, viss ēters ir te! Orķestra Rīga 50 gada ieskaņas koncerts, 4 Amerikas stāsti, klausītāji aizvedīs uz mūzikas pasauli, kurā šodien dzimst nozīmīgi skaņdarbi tieši pūtai orķestriem. Ievērājumā ASV mūsdienu komponistu opusu atskaņojumā kopā ar orķestri piedalīsies klarnetiste Anna Gāgane, lietuviešu džēza pianists Dmitrijs Golovanovs un Valsts akadēmiskais kors Latvija. Koncerts piekdien 18. Marta vakarā. VEF kultūras pilī būs arī emocionāls stāsts par mākslinieku. Mūsu mākslinieku stāsts par karu Ukrainā. Un turpina Ilze Strenga. Amerikāņu mūsdienu komponistu Erika Vitekra un Samuela Barbera opusus Orķestras Rīga un Valsts akadēmiskais kurs Latvija izvēlējies, lai stiprinātu Ukraiņu tautas garu un mums ikvienam atgādināt par dzīvības trauslu. Tieskanēs Orķestras Rīga 50. Jubilejas koncertā 18. martā VEF kultūras pilī. Viens no tiem būs slavenais Samuels Barbers Adagio, jeb kora versija Agnus Dei, kas mums būs kopā ar orķestru. Otrs noslēgumā būs Erika Vitekra Lux Aurumque, kas skaņdarbs, kas ir būtībā veltīts gaišai un mierīgai bērniņu nākšanai pasaulē. Arī kara laikā ir labas lietas, kas notika dzimst tie paši bērni pat kara laikā, un tas ir labi. Ka viņi dzimst un ka viņiem ir iespēja tādu nākt pasaulē kaut vai pagrabos. Un mēs arī tas būs arī atsauksmus šiem jaundzimušiem bērniņiem koncertu beigās. Jaunā klarnetiste Anna Gāgane nu jau var saņemt tajām atzinībām pasaulē pirmo reizi kā solistu koncertēs kopā ar orķestri Rīga. Anna gan atsauc atmiņā skolas laiku dārziņos. Tiešām sen neesmu tikusies ar šo orķestri. Es atceros vēl dārziņu skolā mācoties, man liekas, tā bija pirmā, kā mēs sakam, mūziķi haltūra. Man bija telefona zvans, mani aicināja spēlēt orķestri Rīgas sastāvā, un toreiz bija tiešām tāda pirmā tiešām profesionālā vide, kurā es pabiju, un tagad man liels prieks šeit atgriezties pēc diezgan daudz gadu pārtraukuma un muzicēt šeit kopā ar šiem mūziķiem. Klarnetiste Anna Gāgane atskaņos Rapsodiju klarnetei un lūtei orķestrim Melnais suns – Black Dog, kurai iedvesmu Makalisters smēlies smagā metāla mūzikā no Led Zeppelin opusiem. Tiešām rock mūzikas pamats un tas tā jauda, kas ir tajā mūzikā iekodēta, man liekas, viņi jāizskan ļoti varen arī pūtēji versijā. Koncertprogrammā iekļauts arī Stīvena Bryanta simfoniski vērienīgais piedzaļu opus Svārsts. To viņš raksturojas kā mentālu svārstu, kas šūpojas starp gavilējošiem izsaucieniem un introspektīvām pārdomām. Šim koncertam ir liels krāšņs sastāvs, kāda arī pati programma, krāšņa instrumentāla un ļoti tehniski arī vietām ļoti sarežģīta programma. Tā kā izaicinājums man, izaicinājums orķestrim un es domāju, būs baudījums arī klausītājiem. Orķestra Rīga 50. Jubilejas ieskaņas koncerts 4 Amerikas stāsti 18. martā VEF kultūras pilī. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.